Daudzfunkcionālajā centrā Skrudaliene no 1. jūnija notika ēkas telpu vienkāršotā atjaunošana. Novembra sākumā telpas pieņemtas eksploatācijā. Līdz ar renovāciju tiek paturpināta Daugavpils novada domes iecere centra darbības paplašināšanā un jaunu funkciju nodrošināšanā. Līdz 2016. Gada septembrim ēka funkcionē kā Skrudalienes pamatskola, kas tika slēgta novada skolu tīkla optimizācijas rezultātā. Jau 2017. Gada sākumā tika spērts pirmais solis, lai centra telpas nestāvētu dīkā. Tika renovēti divi kabineti, kuros pašlaik ir iekārtota bibliotēka. Lai spērtu nākamo soli un ēkā nākotnē tiktu veidots dienas centrs, novada pašvaldība bija iesniegusi projektus pārrobežu sadarbības programmā, lai piesaistītu Eiropas Savienības līdzekļus. Diemžēl projekti pagaidām atbalstu nav guvuši. Pagasta pārvaldes vadītāja Betī Ivanova uzsver, ka cīņa nav galā un rokas vēl netiek nolaistas. Ēkas trešajā stāvā tiek plānots izveidot dienas centru. Dienas centrs ir domāts dažādu grupu iedzīvotājiem. Tas varētu būt, bija ideja tāda, kā pa dienām mainīt. Nu, piemēram, viena diena brauc māmiņas ar bērniem, ja maz nodrošinātas. Otra diena tas varētu būt vientoļas personas, invalīdi, arī trešajā dienā. Tā, lai varētu, nu tā kā grupas it kā viņas būtu izveidotas un kaut kas viņus arī apvieno ideja. Tādēļ bija plānots un rakstīti projekti, lai varētu iegādāties transportu mobilai brigādei, lai viņi varētu, transports varētu iedzīvotāju savākt ne tikai no mūsu pagasta, bet arī no blākus esošajiem pagastiem atvest un vakarā jau pēc nodarbībām aizvest. Tas arī būtu dienas centrs. Pa dienu varētu jau apmeklētāji nodarboties ar kaut ko. Mums arī tagad telpas ir gan tā kā fizkultūras nodarbībām, nu vienkāršotam, protams, ja cilvēki būs jau vecākos gados, tā kā kaut kas vienkārši, bet tomēr kaut kādas fiziskas aktivitātes ir telpa mācībām, būs, mēs plānojam iegādāties datorus, lai arī iedzīvotāji, jo tagad tas ir vajadzīgs, vismaz primitīvi pašus pamatus, bet jāzina arī kā rīkoties ar internetu, kaut vai apmaksāt tos pašus rēķinus. Tātad arī šīs nodarbības varētu notikt. Galdi, tātad datori, interaktīva tafele, tas būs mācību telpā. Ir tāda telpa blakus nelielai, nu nevar pateikt, ka tā būs virtuvīte, bet tā būs tāda kā saimniecības telpa, kur cilvēki varēs uzsildīt savu tēju, kafiju un tāpat laika nodarbojoties paši, varbūt uztaisīt kaut kādas kaut vai pankūkas, lai cilvēks nu, nezaudē tās iemaņas, tāpat laika viņi varēs kontaktēties un sarunāties un notiks kaut kādas tātad aktivitātes. Ir telpa arī personāla atpūtai un vēl viena plānota tā kā noliktava. Perspektīvā centra telpās ir plānots izveidot arī vietējā ģimenes ārsta otro prakses vietu. Idejas ir ļoti labas un īstenībā paldies mūsu Daugavpils novada domai, vadībai par to, ka šie līdzekļi mums tieka piešķirtie, jo no, teiksim, no novada domes puses savas, nu, teiksim, nu, es nevaru pateikt, ka pienākums, nu, bet tomēr, jā, uzdevums ir izpildīts, telpas ir izremontētas. Bet ir bēda tāda, ka īstenībā pirmais posms, kas paredzēja tieši piekļuves nodrošināšanu, un tas ir trīs pacēlāji, kas varētu būt tieši aktuāli iedzīvotājiem, kam ir kustības traucējumi iekļūt iekšā ēkā. Un tas bija mums iesniegts projekts pārrobežu sadarbībai, bet, diemžēl, šis projekts netika atbalstīts. Kaut gan mēs jau mūsu pagasts tālāk aiz mums, jau teiksim, tā Latvijas vairs nav. Mēs dzīvojam pie robežā, un ideja ir laba, un, bet kāpēc viņa netika atbalstīta tieši projektu vērtēšanā, nu, man grūti pateikt. Diemžēl atbalstu neguva arī otrs projekts, kas paredzēja transporta iegādi. Pagasta pārvalde gan liek cerības, ka abi projekti varētu tikt iesniegti atkārtoti, uzklausot gan viņu, gan arī novada sociālā dienesta vadības un speciālistu ieteikumus. Kamēr vien pacēlāji nav izbūvēti un transports nav iegādāts, dienas centrs nevar tikt reģistrēts. Betī Ivanova stāsta, ka nebalstās tikai uz projektiem, bet gan uz iestrādnēm un līdzekļu paredzēšanu šiem mērķiem
nākamā gada budžetā. Telpu renovācijas gaitā pilnīgi atremontētas 8 telpas 3. Stāvā, uzstādīta koka grīda telpās 4. un 3. stāvā, kā arī veikts apsardzes, videonovērošanas un ugunsdrošības signalizācijas iekārtas uzstādīšanas 1. Posms. Divos kabinetos pieslēgts arī interneta tīkls. Kopējā Daugavpils novada domes finansējuma summa šajā projektā sastāda 83 210 eiro. Projekta gaitā tāpat nomainīti logi, koka durvju bloki, uzstādīti pakaramie griesti un nostiprināti koka pārsegumi. Telpu vienkāršotu renovāciju veica būvfirma Vanpro.